Re! Viss ēters ir te! Aizvērs savas ražotnes Zviedrijā un citvieta pārtikas ražotājs Orkla Group visu cepumu un vafeļu ražošanu plāno koncentrēt Latvijā Ādižos. Tur jau uzcelta Skandināvijā lielākā rūpnīca, kas nākamgad sāks ražot arī Norvēģijā un Zviedrijā iecienītu krekeru, cepumu un vafeļu šķirnes. Rūpnīcā būs 300 darba vietu un pašlaik aktīvi tiek meklēti darbinieki gan ražošanas cehā, gan loģistikas un citās jomās. Plašākā aizkīnas reportāžā. Emīls Kozlinskis izstaigā jaunās darba telpas. Viņš ir produktu attīstītājs un kopā ar kolēģiem gudros ceps un garšos jaunas cepuma receptes un pildījumus. Šāda mēroga projekts ir reizi 10 gadē, varbūt reizi 20 gados. Un šī ir jau Baltijā un Skandināvijā lielākā cepuma un vafeļu ražotne. 30 tūkstoši kvadrātmetru lielajā rūpnīcā būs 13 ražošanas līnijas. Tajā pat laikā zonās stingri ievēro alergēnu politiku. Zonā, kurā ir olu brīva zona, mēs ražojam produktus, ko droši var lietot cilvēki ar alerģijām. Emīls uzsver, ka darbinieku mobilitāte mainās un darbs maksimāli tūl mājām vairs nav izšķirošs. Jauno iespēju dēļ viņš aizgāja no darba uzņēmumā Pūrē. Komanda man ir pamatā no Pierīgas, Čekava, Piņķi. Jā. Tā kā tas attālums tas ir tikai tāds psiholoģisks moments. Kopumā šeit būs 300 jaunas darba vietas, taču redzot, kas notiek darba tirgu, daļu sola apmācīt uz vietas Ādižos. Protams, tas ir darba tirgus izaicinājumi un kvalifikācija. Un mūsu gadījumā ir pozīcijas, kur mēs esam gatavi uzņemt arī cilvēkus bez iepriekšējas pieredzes līdzvērtīgas un nodrošināt šo apmācību. Pirmie 50 darbinieki jau devušies uz Zviedriju. Viņi apgūst receptes un ražošanu, jo Orkla rūpnīcu Skandināvijā slēdz un iekārtas pārved uz Ādižiem. Un tālāk jau šie cilvēki būs tie, kas pārnāk atpakaļ uz Latviju un apmāc jau pārējos kolēģus, kurus mēs uzņemsim savā kolektīvā. Tā kā tā zināšana un kompetences saglabāšana ir kritiski svarīga, un tas, protams, ir šobrīd mūsu arī tāds stratēģijas pamats. Šodien notika svinīgā laika kapsulas iemūrēšana. Ražošanu plāno sākt gada beigās, ar pilnu jaudu rūpnīca sāks strādāt nākamgad. Jaunā rūpnīca Ādižos uzcelta blakus Laimas šokolādes fabrikai. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.